Re, viss ēters ir te! Un pēc kritikas sociālajos tīklos tieslietu ministrs Dzintars Rasnečs mikroblogošanas vietnē Twitter pauda, ka neviens materiāls vēl nav apstiprināts. Darba grupa vērtēs esošos materiālus un pirmslaulības apmācība vēl nemaz neesot sākta. Tieslietu ministra deleģētā pārstāve Laura Majevska Panorāmai telefona sarunā nevarēja paskaidrot, kāpēc nesagatavotais materiāls nonācis atklātībā. Šobrīd ir izstrādāts programmas pilotprojekts un šobrīd ir arī izveidota darba grupa, kas tad vērtēs, vai šādas apmācības būtu ieviešamas, vai ir atbilstošs saturs šobrīd, kas ir izveidots, un arī vai tam ir finansiāls atbalsts. Tā mērķa auditorija bija topošie laulātie, kas vēlas noslēgt savu laulību dzimtsrakstu nodaļā, taču plānots, ka tas varētu būt arī jebkurš pāris, kas jau ir laulājies, ja vēlas tā kā, atkal atjaunot savas zināšanas par laulību. Tas ir plānots kā brīvprātīgs projekts, un tas nav plānots kā obligāti apmeklējams. Labklājības ministrija pirms kādu laika bija izsludinājusi iepirkumu un uzvarēja Zemgales kompetenču attīstības centrs, kas tad arī izstrādāja šo te programmu. Bet vēlos uzsvērt, ka tas ir tikai kā projekts, un tiks turpināts darbs, lai šo programmu pilnveidot, un pēc tam arī meklētam finansiālu atbalstu un ieviestu dzīvē.